Nu, lūk, te šādā te vietā, dāmas un kungi, mēs esam apmetināti, apmetušies, piemetušies vēl ne, un piemetināti. Mēs vēl neesam tikuši savā interesantajā istabiņā. To mēs varēsim izdarīt ar 2002. Mums atļāva atstāt somu, kas nav jāstāja plīdz. Atgadies, cik daudz licencētas mūzikas. Un iesim mazliet pastaigāties, iesim pāris stundas pavandīsimies apkārt un iečikosimies viesnīciņā savā iekšā. Es tik daudz runāju par to viesnīciņu, tā viesnīca fenomenāli ir. Jūs redzēsiet vēlāk, par ko iet runa. Tas ir kaut kas īpašs. Tas ir highlights, mūsu trip highlights. Jā. Lūk, šādi mēs ejam pāri ceļu, viss tā kā pienāks. Luksfors šausmīgi ilgi, zaļais deg un kaut kāds pāris minūtes uz visām pusēm. Bet visi mierīgi stāv un gaida, kā jau Azijā pieņems. Un viss arī ļoti mierīgi lēnā un neviens vispār nesniedzās pāri ceļu. Tieši tā. Viss vienkārši tur, ej, tas nekas, ka tev kolēģi varbūt kāds sabrauks, bet galvenais, ka es tiek lēniņam pāri. Bet man riktīgi tagad sajūta, ka riktīgi karsts ir. It kā bija es tā, nu tā lielīgs iznāca ārā, domāju, ka vajag normāli, nav tik traki, bet ir traki. Nav visu kūlu. Nepieradušam, vecam, vārdenam, restam. Nu, tādam cilvēkam, necilvēkam ir ļoti, ļoti sarežģīti karstā laikā. Karsts, un es nevaru izturēt, ka, zin kā, gribas visu kaut ko pastāstīt, bet nevarās, tāpēc, ka gribas dzert. Pagaršosim cukurnieda ar citronu sulu. Es domāju, ka garšīgs, jo cukurnieda ir salda un citronu sulu varētu būt skāba pa smotrim. Nice! Kas ir? Ēdiena visādi! Smažo viss. Ir tās kā tirgus paviljonas, kurš ir centrā? Starp Chinatown un centrālo, kur ir tās augstās mājas. Nu? Un te visi ēd riktīgi. Office darbinieki daudz. Jā. Singapūra skaidrās it kā no dārga Azijas valsts, bet es skatos, ēdienu cenas ir vismaz divreiz lētāks nekā Londonā. Nu, man bāk pat domāt, kādas cenas ir Malaizijā un Indonēzijā. Tā. Oh, jā. Vai ne? Jā, Singapūrā ir ļoti lētāk nekā Latvijā, teiksim tā. Priekš mūsu Latvijas skatītājiem var pavēstīt tādu priecīgu ziņu. Skaistais hotels, par ko mēs jums visu laiku stāstījām. Singapūras centrā, Mošejas ielā 27. Un šī ir mūsu istabiņa. Bet joks pie malas. Ir pat televizors, spoguls. Var uzlādēt pašu vēlu. Ja vēl jums nepietiek, maģijas. Ko teiksiet tagad? Tas ir kempings Singapūras centrā. Reāli. Bet kempings teltī, kur ir izmantojuši daudz cilvēku pirms tevis. Tā kā nu, ir bišķi neliels kompromāts. Bet maksā krietni lētāk. Nu, redz? Tur noskanējā kartiņa. Un dodies uz savu veļas mašīnu. Nu jā, un vienmēr tīrs. Un vienmēr tīrs un svaigses. Tīrs un bez grēka. Un par grēkiem runājot, Singapūrā diezgan ātri un labi var atrauties pa visādiem grēkiem. Tur smēķēšana nepareizā vietā un varbūt arī dzeršana nepareizā kvartālā, jo ne visur viss ir atļauts šeit. Visā pilsētu valstī nedrīkst veipus, elektroniskās cigaretes vispār būt, neviens pīpēt un pirkt un pārdot. Tas ir kriminalizēts pasākums. Lūk. Un kožļiemās gumijas ir aizliegts. Tā kā, lūk, tāda interesanta valsts. Daudz aizliegumu un aizliegumu nāk tikai klāt un klāt. Tā kā viņi grib pataisīt šo valsti par tīru un, nu nezinu, smoke free, narkotika free un vispār jau free. Lūk, putnu vērotāja vieta.
Vērotāji, bet ne barotāji. Lūk, tā, tur visi, visi ir paskaidrots. Šeit te vieta. Tu vari izvēlēties, kurā krāsā sēdēt? Tieši tā. Un skatīties putniem, bet nebarot. Mēs, dāmas un kungi, dodamies tagad uz klasiskajām Singapūras vietām, uz kurām parasti atbraucot. Uz Singapūru cilvēks dodas divas vai trīs vietas, kuras mēs ceram šodien šī apkār gaitā apskatīt. Un arī atrādīt to jums. Ak, Dievs! Šaus! Bet es varu vienu pateikt, ka nogurumā lielā braukt kaut kur vispār ir ļoti sarežģīti. Viska divas naktas mēs neesam gulējuši vispār. Singapūras centrā šāds te šķērsielītes. Mēs salikuši mopēdus daudz. Visādus. Ja godīgi mopēdi kā tādu uz ielām šeit diezgan maz ir salīdzinoši ar citām Āzijas valstīm. Labi, mēs neesam daudzās bijuši, labi, mēs esam Indonēzijā bijuši, tur bija ļoti daudz, vai ne? Un visādas video esam skatījušies un redzējuši, šeit uz ielām ir pārsvarā mašīnas. Pārsvarā Toyota un Porsche. Ja godīgi ļoti daudz Porsche redz. Jā. Rīs vairāk nekā saprašanas, ne? Es viņu aizskatu, es gribu aizskatu atpaskatīties, kas tur ir. Es negribu. Šitien notiek viss pēc riktīgiem notiekumiem. Viens otru palaiž, viens otram saka labdien, labvakar. Viss ir tīrs, kožiņas uz zemes nemētājs. Cilvēki visi izgājuši ārē, uzpīpēt speciālā vietā atļautē. Īstenībā, es domāju, varbūt jau Singapūru varētu salīdzināt, varbūt salīdzināt varētu viņu ar Japānu. Viss ļoti delikāti. Tā. Mēs joprojām ejam un joprojām mums navigācija pieviļ. Un mēs īsti nesaprotam, kur mēs ejam. Saprotam, kur mēs ejam, bet nesaprotam, ja mēs ejam pareizā virzienā. Un tā, tāpēc, ka navigātors mums rāja. Un necik gājuši būsim atstājuši pilsēt aiz muguras. Bet es domāju, ka mēs esam pareizā virzienā, lai tiktu uz Singapūras dārziem. Un priekšā redzam slaveno ēku, kas mazliet ārā no centra. Ēka izskatās pēc kuģa. Varbūt ne no šī rakursa, bet visi šādu ēku zina un par šādu ēku runā. Kad ir Singapūrā? Tur augšā ir baseins, jo projām nesaprotas, kur pusi jāiet. Vēl pār. Jā? Vēl pār. Jā? Jā? Jā, vēl pār ir tur jā. Un pār runāja tā otra ceļa. Tur ir Gardens. Tad, kad labā un kāja nezin, vairs kur kreisā kāja iet. Un kad beidzot kājām gājies, pats pie sava auto diek. Pašam vairs no auto prieka, daudz, kas pārī nepaliek. Praktiski kilometri no milzīgā centra, no lielajām mājām, tu esi šādā te lielā parkā un vispār braucot no lidostas, mēs secinām, ka te ir smuka daba. Singapūra ļoti zaļa ir. Un mēs esam atnākuši uz vietu, kurai nosaukumu mēs esam aizmirs. Gardens by the Bay. Gardens yes. By the Bay. Šeit var ieraudzīt un atrast visiem zināmo. Zināmos. Šādas te kokus, vai ne, kaut kur. Jā. Mēs iesim lūkoties. Viņas foršāk laikam ir paskatīties naktī. Bet nakts arī nav aiz kalniem. Tur, protams, var iet iekšā un tad jau tur visādi trūku dārži un viss kaut kas. Mums tā kā nav laika, mums nesanāk, mums viņu pavēlu. Mēs iekšā neiesim, bet tad var vienkārši tāpat arī pasteigāt. Mēs tiešām esam izbrīnīti, mēs esam atnākuši uz šo skaisto parku, redzam visādas zvēras un nezvēras, bet cilvēki te nenāk. Cilvēki te nenāk reāli. Kas te nu? Šeit tik smuka viss iekopts un sadarīts un visā viss kaut kā viss dzīvojās te. Nu, tu mēs rājus tagad iesim un skatīsimies šitās viss brīnums. Beidzot, pirmais cilvēks, ko mēs redzam šodien. Nu? Respektīvi, mans dārgais kundziņ un mana dārgā Jankundzīte. Mēs esam šajā ekskibīcijā un ismā iegājuši no otras puses pareizāņu. Jā. Tieši tā. Un ko pašiem pa izbrīni esam iebriduši šādā nelielā pasākumā. Pilns ar visādām Singapūras lēlēm, bet kaut kādas svinības notiek. Daudz bērni, bērniem viss patīk. Tagad normāli parasti šitas ir tā vienkārši parka staigāna daļa, bet sasliec visādas pat veselas skatūnas un kaut kas uzstāsies arī. Oh.
Piļaus mums lončīgs. Pašai patīk? Es olas neievērs. Ir vēl citas ciesmas man, bet no šitā ir tā kā visvairāk. Es tas tajiem sajām un ierodzīju, ka baigi interesanti īstenībā, ka te, piemēram, vienkārši palma, un uz kuras ir uzaugusi kaut kāds cits augs. Bet pārsvarā viss, vai ne tā? Nu, visas šitās palmas ir apauguši ar kaut ko citu. Nē, piemēram, tur arī tieši tāpat arī, redz, tā ir, īstenībā, tā ir palma. Palmas, kuras auga papardes. Papardes. Papardes auguši ar visiem. Nezinu, ka tur speciāli sastādīts ir vai kas, bet nu baigi, ģeniāli. Bet te ir ārpēc, te ir riktīgi džungli, tie augi vienkārši, viss paskaties, nu tur nu, cilvēks netiek cauri. Redziet, kāds man ķekars? Kā smaržo labi. Te daudz ir labs šis ķerens. Nice ķekars. Joks mīlots var parādīt visiem krānu. O, tāds ir. Jā. Prieks, kur tu rodies, ne? Nu, vitīgi. Pasies, kas tur uz augšu, cik skaisti. Bet liet, laiks parādīt. Jā. Mūsu skatītājiem. Nu, šitā te. Un viņi ļoti daudz tur. Nu, par kam biļets? Vat uz to brīdi tieši, tad varēja pataisno vienkārši iet tur augšā pastaigāt. Atdod, atdod. Nē, esam vajag mīlīši un gudrīši. Mēs gribējām vai uz vakar, lai tā skaistāk būtu. Jā, bet laikam visu tā gribējām. Nu, jā. Tagad ir liela rinda. Tagad jāgar apmēram kaut kur 23 minūtes. Mums paveicās, jo mēs jau visu esam iztaigājuši pilnīgi līdz maksimumam. Tieši tā. Tā kā spēku taču vairāk nav. Bišķiņ ir vēl. Nu, uzkāpt augšā, tur pastaigāt tik vien arī. Nē, tieši tā. Viss? Vai ne? That's it. Šito man vienreiz tikai dienā trāpīšu tajā laikā, pareizajā laikā vai jāuzbrauc mēs augšā. Labi, var skatīties arī no lejas, vai ne? Jā. Arī no augšanas likt. Thank you.
Dāmas un kungi, noskatījāmies. Slavino Singapūras šo. Labi sēžam, ne? Ļoti labi sēžam. Man rīkstīgi sāk patīk šis vakars. Kā jau siltās zemēs ierasts, man liekas, pa dienu jāietur siesta. Jo šodien man bija višķiņ nians, ne, kazus ar pārkaršanu. Pārcentos. Un iedomājies, pat nebija metis. Jā. Tā kā jā. Bet vakarā baigi patīkam. Šodien sēžam, mēs rāju iečikojam biļetes uz rītdienu. Lidmašīnas biļetes, nu, tā lai make sure, ka mums ir internets. Un jā, man negribas pat nekur braukt. Nav tā, ka man negribas braukt uz jaunu vietu, bet nu, vispār, jā, šitas cool. Šitā varētu visu laiku dzīvot. Jā. Vai ne? Sēžas tādā vietā, ne? Bet mums jau... Maliņas. Tālu jāiet līdz mājām. O, to mēs arī paskatīsim visu tos internetu. Man liekas, ka trīs kilometri. Tā kā mēs ienācām parkā, nē, no otras puses, mēs satikām vienu cilvēku pustuņas laikā. Nācām ar šeit vairāk un vairāk cilvēks. Un tagad vakarā ir vajagprāts, vienkārši cilvēku jūra. Un visi tusējās. Un man aizdomas, ka viņas vien jau nogad. Vien kāds butelītes salikts, jo Heidi Kārdinovs. Jā. Kas varēs krāsēs? Man liekas, kas ir Nākīb viss izskatās savādāk, paskatās jauns skats statujai ir pilnīgi. Un šeit paskatās, nu? Vai nav jauk? Un ar lielo zelta zivi, ne? Jā. Un šitādi es gribētu noķert savā ceļojumā. Šī tik liela. Jā, tas noteikti jāpabērzē viņa zābaks. Tas noteikti tas notiksies. Jā. Mīļie draugi, man ir makšķeri. Šeit šautauts gačiņam. Man ir līdzi. Ir mēs cik tie cilvēki, tiešām, mēs domājam, ka, oh, Dievs, nekas nenotika, neviens nenāks, nevienam nekas nav vajadzīgs. Ir, visiem, visi Singapūri šeit. Oh my god. Tāds kabinēķi. Jop. Nice inch. Green milk tea. Es esmu daudz īstenībā redzējis. Šeit daudz bieži es redzu zaļo pienu tēju. Nu, izklausies labi zaļā tēja ar pienu augstu. Tev visāds vēlnes var redzēt. Nākums. Ja godīgi visu tādus, man liekas, ja es nebūtu tikko paēdis nesen vēl, es noteikti uzēstu. Eitinās. Nē, brīni, īstenībā tāda milzīga izēšanās var notikties, bet vai to vajag darīt? Visi viņiem tie ir ar tajos mīklā. Jā. Tādām prūni, visi ir mīklā. Nu šitādi rekurs šādi īstenībā var paņemt. Skatās, rekurs 3 prūni. 3 dolāri. Kas viņi vērtēs, kas tēs viss? Nu, jokoja ir aizmeni. Nu, va. Mēs bijām rekurs tur augšā. Paša augšā. Jā. Super. Es saku, ir viens brīdis tikai, kad pa dienu, kad notiek tas šoviņš. Es domāju, šeit tumšs paliek. Par cik šitie, mēs atrodamies pie paša ekvatora, tumšs paliek visu laiku, visu gadu praktiski vienā tajā pašā laikā. Un es domāju, arī šovs ir vienā tajā pašā laikā. Un tāpēc arī tik daudz cilvēku gribēja uz tā tilti tik augšā, uz to brīdi, lai varētu paskatīties. Šovs. Man likās vienam brīdi, ka tas tilts sabruks. Ui, jā, jo viņš šūpojās. Vai ne? Viņš tiem man ar tām bez nākties. Viņš ir riktīgi uz tiem, nu, uz tā kā vantīm piekārts augšā tur. Riktīgi labi. Mēs iesim apakaļ vēl, izdiesim pa vienu ceļu vēl, pa kuru mēs vēl nezin, kādiem mēs dēļ vēl neesam izgājuši. Un virziesimies, mums jāiet uz centru apakaļ, uz savu dīvaino māju vietu. Un te ir koncertūra vesela. Jop, cik mēs ziņa. Večeras gaļa. Oi! Mēs visās bildēs būsim tagad. Un tad baigais baigā rumba skan. Vai ne? Kas manā prātā? Manā prātā? Arī nav. Es gribu būt kosmonauts. Pīsiņš. Viņš saka pīsiņš jums visiem. Vai redzēt pīsiņu? Ekkur, maz pīsiņš.
var likt titrus augšā. Ne? Pasākumā piedalījās. Respekts un ožu. Visiem augšā un apakšā stāvošiem. Viss. Riverhong Bao 2023. Priekš mums ir noslēdzies. Jā. Mēs dodamies uz veļas mašīnu. Šodien riktīgi līst, jau tagad. Tā vieta, uz kuriem mēs lidojam, tur iespējams arī līst, bet iespējams, ka varbūt, ka nelīs visu dienu. Mēs mūkam prom no lietas, jo šeit visu lietas mēs brausam tur, kur ir 32 grādi un saula. Nav garantēts.